Re, viss ēters ir te! Šagad 10 mēnešos uz dzelzceļa sliedēm dzīvību zaudējuši 10 cilvēku. Tas ir vairāk nekā pērn, un uzņēmums Latvijas dzelzceļš apkopojas to cilvēku liecības, kuri pēc sadursmes ar vilcienu palikuši dzīvi. Par jauno kampaņu plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Aleksandram bija 6 gadi. Draugi viņu izaicināja pieķerties braucošam vilcienam. Viņam izdevās ar rokām pieķerties, taču kājas uz kāpšļiem viņš uzlikt nepaspēja. Tās ierāva zem riteņiem un norāva. Tāda sapnis nevar aprakstīt, bet tas ir ļoti briesmīgi, ka tu guli savu asiņu peļķē. Un tu īsti jau nevar jau ne piecelties, ne aiziet. Es pamodos un dzirdu, ka mana mama blākus raud, un es saku viņu, lai viņa nomierinās. Un viņa ļoti bija priecīga, ka es vispār tā kā izgāju no komas ārā. Un es gribēju paņemt un piecelties no gultas, bet man nav kāju. Un man mamma saka, ka man nav kāju, bet es tam neticēju. Viņš nav vienīgais. Šogad 10 mēnešos vien notikuši 14 negadījumi. 10 gadījumos cilvēks zaudējis dzīvību. Tas ir par vienu letālu gadījumu vairāk nekā pērn visa gada laikā. Vilciena mašīnists Mārcis Čepīnskis stāsta, elpa aizsits reiz 2-3 nedēļās. Atmiņās spilgti palicis gadījums Čiekurkalna stacijā, kad nakts aizsegās sliedes strauji šķērsoja velosipēdists. Tumsā braucot, mēs redzam tikai to kvadrātu, ko izgaismo prožektors. Un tur stacijā vairākas gāja pārējais. Un tad vienkārši viņš no nekurienes ar iteni ritīgā koksā izbrauc garām. Bet nu, viņš nobrauc gar pašu degunu, jo principā es sēžot nu, redzu kaut kādus metrus, varbūt 10-15 tikai no sevīm. Un viņš, kad izbrauc pa malējo stiklu, es jau vairs neredzēju, kā viņš šeit parodas garām. Tikai palīgs teica, ka viņš ir veiksmīgi aizbraucis tālāk. Lai gan arī pats velosipēdis apstājās uz kaut kādu brīdi un tur stāvēja skatās, es domāju, ka viņiem arī vajadzēja pēc tam ievilkt elpu. Vilciens spēja attīstīt ātrumu līdz 120 km/h. Vienā sekundē nobraucot 33 metrus. Bremzēšanas ceļš ir garš. Kraus vilcienam, kura pilna masa var sasniegt 6000 tonnas, var būt nepieciešams pat kilometrs, lai apstātos. Nereti vilciens lietas tiek izmantotas kā pastaigu takas, attālāk no pilsētas argumentējot, ka tās ir pamestas. Uzņēmumā Latvijas dzelzceļš saka, nav tāda jēdziena kā pamestas sliedes. Ja reiz tur ir sliedes, agrā vēl tur brauks arī vilciens, jo pretējā gadījumā nav šīs sliedes jēga tur turēt. Nu, labāk tad nodosim metālu uzņos vai izmantosim kā rezervi. Sliedes ir dārgas. Atsevišķos gadījumos nelaime notikusi arī cilvēkam pašam nekāpjot vilcienu ceļā. Tam stāvot pārāk tuvu, vējš var paraut zem tā. Dažādi cilvēku stāsti un bīstamības sliežu tūmā apkopots mājaslapā dzirdi redzi dzīvo.lv. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.